Re, viss ēters ir te! Krāšņi, rakstiem un simboliem bagāti. Latviešu etnogrāfisko cimdu adīšana parāda arī pašas rokdarbnieces meistarību. Jau vairākus gadus tiek rīkotas pat īpašas ekskursijas, kuru laikā citu valstu adītājs var atklāt paņēmienus, kā grāmatās ieraudzītos skaistuļus darināt pašām. Šoreiz apbrīna par latviešu rakstainajiem cimdiem uz Latviju atvedusi 25 rokdarbnieces no Islandes. Uz galdiem dažādi rakstainie etnogrāfiskie latviešu cimdi un darba uzdevums. Tikai Kuldīgai raksturīgs cimda valnīša attēls un tā tehniskais zīmējums, pēc kura aptuveni stundas laikā valnītis jāuzada. Šo uzdevumu 25 rokdarbniecēm no Islandes sarūpējušas Kuldīgas kultūras centra rokdarbu kopas Čaupe dalībnieces. Cimda fragmentu ar šādu valnīšu paraugu viņas atradušas Kuldīgas novada muzeja krājumā un to rūpīgi restaurējušas. Kreviskam valdziņam kombinējot ar labisko valdziņu, veidojās tādas austiņas. Un, ja tās austiņas smuki saliek, tad veidojās ļoti interesants rakstīšs. Mums šī jau ir 8. reize, kad mēs uzņemam ārzemju rokdarbnieces. Un katra reize ir kaut kas ļoti interesants. Ceļojumu praktiskajā latviešu etnogrāfisko cimdu rakstu iepazīšanā rīko tautstarpu centrs Senāk Lēc. Kuldīgi islandietēm bija viena no pieturas vietām. Tālāk ceļš veda uz Liepāju un Rucavu. Ārzemēs latviešu rakstainie cimdi vairāk iepazīna no grāmatām. Viena no tām Marutas Grasmanes latviešu cimdi, kas nu jau izdota 7 valodās. Grāmatas par latviešu cimdiem izdevuši arī ārzemnieki, piemēram, japāniete Sanaja Nakata. Viņas izdevumos nokļūš arī Čaupe sadītie cimdi. Un cilvēki dažādās pasaules malās ada. Un ada interesējās par latviešu cimdiem un vaicāja, nu kā tad īsti vajag adīt tos latviešu cimdus, vai nevar tā kā viņas braukt uz Latviju un tad mācīties kopā ar latvietiem adīt. Nu, tā arī ir jākopš 2017. Gada no visas pasaules, no ļoti tālām zemēm, kā piemēram Japāna un Tasmānija un Amerika un Kanāda, brauc adīt mācīties pie latvietēm, jā, latviešu cimdus. Ar uzdoto uzdevumu islandietēm dažai iet lēnāk, dažai ātrāk, bet galā tiek visas. Viņas atzīst, ka atgriežoties mājās, turpinās adīt latviešu cimdus. Jūsu cimdi ir ļoti skaisti. Tur adīšanā ir tādi interesanti triki un paņēmieni, kā tos uzadīt. Vienmēr ir aizraujoši iemācīties jaunas lietas. Es jau esmu bijusi Latvijā mācīties iepriekš. Tā bija tik pārsteidzoša pieredze, un arī uzinājām daudz par jūsu kultūru, tautastāpiem, tradicionāliem ēdieniem. Tā ir daudz padziļinātāka pieredze, kad šādi ceļo. Arī mums Islandē ir cimdu adīšanas tradīcijas, bet tās nav tik krāšņas. Es tos dievinu, tie ir brīnišķīgi, un es gribu iemācīties, kā adīt dažādas detaļas. Adu jau no 8 gadu vecuma. Pērn latviešu etnogrāfisko cimdu adīšanas tradīcijas un prasmes iekļautas Nacionālajā nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Ne tikai latviešu, bet arī ārzemnieču veikums šo cimdu adīšanā būs redzams nākamgad apjomīgā izstādē Sabilē, vispārējo dziesmu un deju svētku laikā. Ieva Benefelda, Lants Pešavits, Grundas televīzija.